priekšdiedzera, jeb tā saucamais prostatas vēzis, vīriešiem tiks atklāts arvien biežāk, par ko liecina Austrumu slimnīcas vadošo urologu pacientu plūsmas novērojumi. Tāpēc svarīgi saslimšanu diagnosticēt iespējami ātrāk, ko palīdz veikt regulāras veselības pārbaudes. Jā, sākotnējais solis ir PSA analīzes, kas ļauj vēzi atklāt agrīnā un izārstējamā stadijā. Tomēr Latvijā tā ir viena no izplatītākajām ļaundabīgajām slimībām vīriešiem. Cik regulāri un kas tieši būtu jāpārbauda? Un vai tiešām no analīzēm vai konsultācijām būtu jābaidās? To mēs šorīt pārunāsim ar Austrumu slimnīcas vadītāju Normundu Staņēviču un arī leģendāro aktieri Huldi Dumpi, kurš arī pievienojies intervijai, lai vīrus uzmundrinātu un, protams, arī paskubinātu parūpēties par sevi. Labrīt, kungi! Labrīt! Labrīt! Huldi, mēs nesen suminājām jūs jubilejā no rīta panorāmas telefoniski un pēc tam, protams, arī kolēģi viesojās svinībās teātrī. Tagad gods būs satikt šeit ir te pat studijā, bet varbūt neierasti runāt nevis par teātri, mūža lomām, bet par veselību. Cik pašam jums tas šķiet ierasts temats runāt par veselību publiski? Es laikam būšu tāds tipiskais vīrietis, kurš mūžu pirmo pusi dara visu, lai bojātu veselību. Un tad, kad nāk tie 50 gadi, tad sāk domāt par to glābšanu. Un tā arī ar mani ir noticis. Ar gadiem ejot, protams, ar vien vairāk par to veselības problēmu iznāk saskarties. Bet es tikai no savas puses varu teikt tā, ka nebaidīties no ārstiem. Es nebaidos no ārstiem, man ir respekts pret viņiem, tā varētu teikt. Protams, mēs jau neviens aiz prieka palikdamies, neskrienam pie ārstiem uz vizītēm, bet to darīt vajag. To darīt vajag, un jo mēs to darīsim regulārāk un apzinīgāk, jo mēs to savu dzīvi padarīsim, vispirmām kārtām vieglāku un otrām kārtām arī cerams ilgāku. Un to nu es visiem večiem, mana vecuma večiem, iesaku no tā nu gan nevajadzētu baidīties un aiziet nu kaut vai reizi gadā un to asintiņu nodot un lai gudri laboratorijas cilvēki viņu papēt un kas ar tevi notiek. Jā, Normundi, jūs tādu jaudīgu balsi, protams, esat atraduši tiešām, kas tagad vīriešus uzrunās. No acīm redzot, ir nepieciešamība pēc tās papildu mudināšanas, papildu skubināšanas. Ko tad jārāda šobrīd tā situācija un tā statistika par prostatas vēzi Latvijā? Jo it kā no vienas puses to var ātri diagnosticēt un atklāt, un tajā pašā laikā tas rezultāts laikam bieži vien rāda, ka tas jau ir par vēlu. Jā, patiešām. Es domāju, ka tagad svētku priekšvakarā mēs bieži runājam par mūsu atbildību pret valsti, bet mūsu slimnīcas un ārstu viedoklis ir tāds, ka atbildība pret valsti iekļauj tiešā veidā arī atbildību pret savu veselību. Un kā jau mūsu cienījumais aktieris teica, kad arī veču veselību. Un es domāju, ka tas ir ārkārtīgi būtiski, jo tikai vesels sabiedrības loceklis var parūpēties par sevi, par savu tuvajiem un par savu valsti. Un tāpēc, ja mēs skatāmies tieši šo konkrēto stāstu par prostatas vēzi, viņš ir ļoti augsts Latvijā. Viņš ir viens no augstākajiem kopumā Eiropā un arī mirstība mums Latvijā, diemžēl, no viņa ir ļoti, ļoti augsta. Tāpēc arī šodien kopā ar cienījamo aktieri, mūsu veselības ministru un kancelējas direktoru, mēs un mūsu slimnīcas darbiniekiem, mēs gribam iedrošināt visus, veikt šo PSA testu, jo tās ir asins analīzes, kur mēs varam skrīninga tādādi pēc šī skrīninga metodas agrīni noteikt prostatas vēzi un tādā veidā sākt viņu agrīni arī ārstēt, neielaist līdz vēlākām vēža stadijām, kas var veikties ļoti, ļoti bēdīgi. Bet kā ir Latvijā ar to tālāko sistēmas gatavību tiešām uztvert šo brīdinājumu signālu, ko parāda PSA asins analīze, un pēc tam operatīvi rīkoties tālāk? Vai tas koridors, kā mēs saucam onkoloģijā, tieši ir gana gluts, lai pēc tam tiktu pie, nezinu, biopsiju tālākas analīzes, magnētiskā rezonanses, kas ir jāveic, vai arī pati operācija? Jā, mēs nesen tātad arī slimnīcā pārskatījām mūsu 9 mēnešu rezultātus un viens no šiem mūsu rādītājiem, jeb KPI, ir patiešām šī zaļā koridora atsekošana un mēs viņu, šī pieejamība ir 99%, kas nozīmē arī to, ka uzreiz pēc šīs analīzes veikšanas mēs varam nodrošināt pilnu nākamo izmeklējumu nepieciešamību un pēc tam
Ja patiešām tas ir nepieciešams, mēs ātri ķeramies arī pie ārstniecības procesa. Mm. Uldi, jūsu nezinu, likums sev vai algoritms, kāds tas ir, rūpējoties par veselību vai pats sekojat līdzi tam igadējām analīzēm vai biežāk, vai arī paļaujoties, ka nu, kāds režisors, teiksim, ģimenes ārsts, tas varētu būt, kas šo komanda signālu iedos īstajā brīdī. Kā tas ir veidojies arī? Jāsaka tā, ka pēdējos, nu, varētu teikt, 20 gadus varbūt gan tā, gan tā. Man ir jāsaka milz paldies arī manai ģimenes ārstei doktorei Maijai Baumanai, kur tiešām arī man pabiksta un atgādina par tādām lietām. Nu, un es pats arī, ja jau tu reizi esi saskāries ar tādām nopietnām lietām, protams, arī tu nopietnāk uz visu to skaties un piedomā vairāk pie tā. Tā kā gan tā, gan tā. Citus arī iznāk pabikstīt pašam pēc tam, varbūt kādam paziņam vai draugam vai radam pielīp labs piemērs un izdarīts labs darbiņš arī vēl šajā ziņā iznāk. Nu, es ceru, ka varbūt kādam varbūt. Man atliek tikai cerēt, es tādu konkrēti, tā, nu, tā nevar neko teikt. Bet noteikti tā būs. Mēs tiešām ticam, ka tā būs. Jā. Normund, sakiet, varbūt, jā, vai tā situācija tomēr kaut kā mainās? Jo mums tā sajūta ir, ka ar katru gadu mēs arvien biežāk to atgādinam, arvien biežāk stāstam, cik svarīgi ir tiešām proaktīvi domāt par to savu veselību un doties pie tiem ārstiem. Vai tā situācija kaut kādā ziņā uzlabojas, ja mēs runājam tieši par prostatas vēzi? Diemžēl nē. Diemžēl nē. Un tāpēc mēs nevaram par maz runāt un atgādināt. Mēs nevaram par maz atgādināt par skrīningu nepieciešamību. Un jā, mēs šajā mēnesī mēs runājam par mūsu valsts svētkiem. Novembris ir arī šis saucamais ūsu mēnesis, tad vīriešu veselības mēnesis. Oktobrs bija sieviešu veselības mēnesis. Mums patiešām par to ir jārunā, jo tā ir ļoti aktuāla tēma. Tā tieši ietekmē mūsu sabiedrību un mums katram jārūpējas par savu veselību, bet patiešām, kā jūs pareizi teicāt, pie mazākās iespējas mums ir jāatgādina vienam otram par to, ka mums ir jārūpējas par savu veselību, mums ir jāiet veikt šīs pārbaudes, un jo tikai tādā veidā mēs kopēji uzbūvēsim veselu sabiedrību. Bet esat domājuši vai varbūt viedokļus skaidrojuši, kas ir tas, kas bremzē cilvēkus? Nezi, tas ir bailes, kā begemotam, kurš baidījās no potēm, no pašas analīzes, nezinot to, kas tad īsti gaida, vai varbūt par diagnozi, ka nu, tad tagad viss būs jāgriež, vai kas būs, kā nebūs, labāk nezināt, kā saka, Strausa politika. Es domāju, ka šeit ir tāda īsta latviešu veča pieeja, nu, kur tam man taču nav jāiet pie ārstiem, vai ne, un man taču viss kārtībā ir, un tad to visu nolaiž jau līdz Nu, tad es atvienojos līdz kliņķim un tad skatās, ko var saglābt. Un es domāju, tam ir daudz piemēru. Un tas ir domāšanas veids, tas ir domāšanas veids par to, ka mēs nepietiekam rūpējamies par sevi. Un tā ir patiešām ļoti liela mūsu sabiedrības problēma šobrīd, par to, ka iespējams, ka mums ir daudz dažādi pienākumi, ko mēs, teiksim, veicam, un mēs bieži aizmirstam to, ka mums ir jāpadomā par mūsu veselību, sākot varbūt no tādām triviālām lietām šķietami kā veselīgs dzīvesveids, bet tas arī iekļauj to, ka mums pašiem ir jārūpējas par veselību veicot regulāras analīzes, konsultējoties, un laicīgi identificējot problēmas, jo ja šī problēma ir laicīgi identificēt, viņi var arī ātri izārstēt. Uldi, protams, tā kā mēs tiekamies nu, dienu pirms lieliem svētkiem, pirms Latvijas dzimšanas dienas, kādas ir jūsu izjūtas šajā laikā un droši vien gribam izmantot izdevību un palūgt arī kaut kādu vēlējumu vai pārdomas no jūsu puses skatītājiem? Šajā savienojot gan Latvijas mēnesi, gan ūsu mēnesi kopā tā būtu. Jā, es tikai domāju vēl te atgriežoties pie tās iepriekšējās tēmas. Ziniet, es pazīstu vairākus cilvēkus, kuri ir jau stipri vecāki par mani. Un patiešām viņi ir cilvēki, kas ir visu mūžu ļoti, ļoti rūpējušies par savu veselību. Tā kā tie nav tukši vārdi, tā ir tiešām realitāte. Bet par svētkiem runājot, man kaut kā no bērnu dienām ir tāda jocīga, tāda aizkustinājuma sajūta 18. novembrī, tad, kad to nevarēja svinēt, kad tas bija tāds tikai tāds zināms fakts. Mana mamma teica, tu zini, dēliņ, kad vecajos laikos mēs vienmēr likām svecītes logos. Un mēs arī to, man kā bērnam tas ļoti patika, un tad mēs tā ielikām to svecīti. Un gan Lāčpriekš dienā, gan 18. novembrī.
Un tad man tā kaut kā liekas, ka tā mazā svecīta tenī logā, ka tas ir kaut kas tāds, tik jauks un sirsnīgs un ģimenisks kaut kas, ja, kad nevajag varbūt nemaz tos skaļos vārdus un tos patriotismu apliecinājumus, ja, bet kaut vai tu noliec to mazo svecīti, piedomājot pie savas Latvijas. Daudz mazu sirsniņu siltums, varbūt jā. Pat ir lielāks nekā skaļi pateikts jā, vārds. Jā, varbūt. Liels paldies! Priecīgs svētkus visiem! Paldies! Paldies gan par vēlēm, gan par skaidrojumu šai vīriešu veselības problēmai. Paldies, ka atnācāt un sākam purināt tos veikšus, jā, kā paši teicāt. Paldies! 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 No Rīgas Austrums slimnīcas un noteikti jau arī pazināt Uldis Dumpis, mūsu aktiermākslas leģenda.